Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā pravieša Jeremijas grāmatā 23. Nodaļā no 23. Līdz 29. Pantam. Vai es neesmu tuvs Dievs, saka kungs, taču ne tāls Dievs? Vai vīrs paslēpsies slēptuvē, ka es neredzēšu? Saka kungs, vai ne es piepildu debesis un zemi, saka kungs. Es dzirdēju, ko teica tie pravieši, kas manā vārdā pravieto melus. Nosapņoju. Cik ilgi vēl mans vārds būs to praviešu sirdīs, kuri pravieto melus? Un pie tiem praviešiem, kuri savas sirds vilt. Tie grib, lai ir aizmirsts mans vārds manā tautā, ar saviem sapņiem, ko tie stāsta viens otram. Tāpat viņu tēvi aizmirsa manu vārdu bāla dēļ. Pravietis, kam ir sapnis, stāsta sapni, un kam ir mans vārds, tas paties runā manu vārdu. Kas salmiem kopīgs ar kviešiem, saka kungs. Vai mans vārds nav kā uguns, saka kungs, un kā āmurs, kas sadragā klinti? Tie ir svēto rakstu vārdi. Laikam jau jāpiekrīt visiem tiem, kuri apgalvo, ka mūsdienās patiesība pamazām zaudē savus objektivitātes rādītājus. Savus objektivitātes kritērijus. Respektīvi, cilvēkam, lai viņš pieņemtu kādu apgalvojumu par patiesu, aizvien mazsvarīgāki liekas fakti, zinātniski pētījumi vai loģikā balstīta argumentācija. Un patiesībā arī tradīcijā balstīta pieredze aizvien vairāk zaudē savu nozīmi. Sabiedrībai un dzīves jomām sašķeļoties aizvien mazākos fragmentos, pamazām izzūd arī tādas vienotas, visaptverošas autoritātes klātbūtne. Kļūst aizvien grūtāk vienoties par kādiem kopīgiem, objektīviem, universāliem patiesības kritērijiem. Mūsdienās katrs tic, kam grib. Un katram ir savi viņam vien saprotami un pieņemami argumenti. Tas, kas ir paties vienam, tāds var nebūt citam. Un lielu daļu vai pat lielāko daļu cilvēkus tas nemaz neuztrauc. Katram, tā sakot, ir savs patiesības lego klucīšu komplekts, un katrs būvē to, kas viņam patīk. Par patiesības galveno kritēriju varētu faktiski sacīt ir kļuvušas personisks intereses. Patiesis ir tas, kas man patīk. Patiesis ir tas, kas man ir izdevīgi. Turklāt visdažādākajās dzīves jomās un aspektos. Tajā pašā laikā, protams, nav jau tā, ka šis jautājums par patiesības kritērijiem būtu tikai tāda nesena problēma, 21. Gadsimta cilvēka problēma. Mūsdienās mēs to vienkārši esam ļoti skaidri apjautuši un aprakstījuši, kā arī mērogi ir kļuvuši daudz lielāki un informācijas aprite daudz intensīvāka. Taču pati problēma, ko uzskatīt par patiesu un ar kādu kritēriju palīdzību, pati problēma ir tik sena, cik pati cilvēks. Jo cilvēks savus izdzīvošanas nolūkos vienmēr ir mēģinājis manipulēt ar realitāti. Ar līdz cilvēkiem, ar dzīvniekiem, ar pārējo dabu. Manipulēt, cenšoties uztaustīt savas varēšanas robežas. Cik tālu viņš ar savu rīcību vai runāšanu var kaut ko ietekmēt, un kādas tam ir sekas, un kurā brīdī
iecerētais tādā veidā vairs nedarbojas. Un atkal šādi cilvēks ir rīkojies visās iespējamās savas dzīves jomās, reliģisko un garīgo ieskaitot. Bībelē šie cilvēki centieni, šie manipulācijas centieni, godprātīgi ir fiksēti, gan nevilšus, gan apzināti, gan tos attaisnojot, gan tos kritizējot. Un nereti, piemēram, vecajā derībā, ar dažādu praviešu starpniecību arī pats Dievs izsaka savas pārdomas par patiesību un meliem un izvirza savus kritērijus patiesības pamatojumībai. Vēl vairāk tādēļ, ka cilvēki, pašus praviešus ieskaitot, savas pārliecības paušanā un aizstāvēšanā bieži atsaucas tieši uz pašu Dievu un viņa gribu dažādos jautājumos. Tad lūk, mūsu šodienas fragmentā praviešu Jeremijas grāmatā mēs dzirdam, ka Dievs sāk ar tādu fundamentālu savas būtības pieteikumu vai apstiprinājumu, izsakot to tāda retoriska jautājuma veidā, vai es neesmu tuvs Dievs, saka kungs. Taču ne tāls Dievs. Vai vīrs paslēpsies slēptuvē, ka es neredzēšu, saka kungs. Vai ne es piepildu debesis un zemi, saka kungs. Šis uzstādījums, ka Dievs ir tuvu, atgādina citviet vecajā derībā sacīto, šī bauslība, ko es tev šodien pavēlu, nav nepiepildāma un neiespējama. Ne jau debesīs tā ir, ka tu teiktu, kurš mūsu dēļ uzkāps debesīs un paņems to mums, ka es to dzirdētu un varētu ievērot. Un tā nav aiz jūras, ka tu teiktu, kurš mūsu dēļ šķērsos jūru un paņems to mums, ka es to dzirdētu un varētu ievērot. Tās vārdi tev ir jo tuvu, tavā mutē un tavā sirdī. Tikai pildi tos. Redzi, šodien es tavā priekšā esmu nolicis dzīvību un labo, nāvi un ļauno. Lūk, citiem vārdiem sakot, Dievs mūsu dzīvēs ir daudz tuvāk, nekā mēs to domājam. Viņš ir tik tuvu, lai viņu varētu sadzirdēt. Viņš ir tik tuvu, lai no viņa nevarētu noslēpties, izliekoties, ka viņa nav. Viņa klātbūtne caurauž cilvēka eksistenci. Un tā kā ikvienam cilvēkam agri vai vēlu ir jāizdara izvēles starp labo un ļauno, starp dzīvību un nāvi, tas nozīmē, ka ikviens tā vai citādi ir dzirdējis Dievu vārdu un ir šī vārda ietekmēts. Un atliek tikai izvēlēties šim vārdam vai nu atsaukties un to respektēt, vai arī mēģināt to ignorēt, mēģināt censties to aizstāt ar kaut ko citu, ko Dievs šeit Jeremijas grāmatā nosauc par meliem un sapņiem. Un te mēs redzam, ka Dievs pats nosprauž tādu kā robežlīniju starp patiesību un meliem, starp savu vārdu un tukšiem sapņiem, starp cilvēkiem, kuros ir vērts klausīties un viņiem uzticēties, un tiem, kuru teiktajam nav paliekošas nozīmes. Nu, šāds pieteikums, mēs saprotam, ir ļoti nopietns un ar pietiekam tālējošām sekām. Tāpēc vēl jau svarīgāk ir šeit piedāvātie kritēriji. Mēģināsim tad tajos mazliet iedziļināties un saprast, ko Dievs mums piedāvā. Kas raksturo viltus praviešus? Kādēļ viņu pravietotais tiek nosaukts par meliem un sapņiem? Kā
kam viņu stāstītajā vajadzētu izraisīt klausītājos aizdomas un tādēļ uzmanību un piesardzību. Atbildi uz šo mēs atrodam šeit pat Jeremijas grāmatas 23. Nodaļā. Tā saka pulku kungs, neklausieties to praviešu vārdus, kur jums pravieto. Tie melš tukšu un runā, ko pareģo viņu sirds, nevis no kunga mutes. Uz tiem, kas nopaļā kunga vārdu, tie runātin runā, jums būs miers. Tiem, kas savas sirds stūrgalvībā staigā, tie saka, ļaunums nenāks pār jums. Tātad mēs saprotam un dzirdam, ka Dieva piedāvātie argumenti nav neizprotami un nav kādi pārdabiski. Īstenībā ik viens domājošs cilvēks, ik viens kaut ar nelielu dzīves pieredzi apveltīts cilvēks pats par visu to var pārliecināties, ko Dievs šeit liek priekšā. Un proti, pirmkārt, mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem nekritiski pieņemt apgalvojumus, kurus izsaka ieinteresētās personas. Jo viņi taču runā, ko pareģo viņu sirds, respektīvi viņu sacīto ietekmē un nosaka viņu ieinteresētību, viņu personiskās intereses. Protams, tad, kad mēs klausāmies cilvēkos, nevienmēr tā uzreiz vienkārši un viegli ir to atklāt. Taču ne neiespējami. Dažkārt tikai jāmēģina saprast, vai runātājam viņa sacītā rezultātā tiks kāds labums. Un labumi var būt jebkādi. Tieši vai pastarpināti, materiāli vai morāli, naudas vai varas izskatā, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Jāceras laikam viens, neviens cilvēks labprātīgi pats sev pāri nedarīs. Un ja arī darīs, tad visticamāk arī tas viņam kaut kādā veidā būs izdevīgi. Cilvēks vienmēr tiecas pretī mazākām ciešanām un lielākiem ieguvumiem. Un ja cilvēka sacītais var ietekmēt viņa personisko stāvokli, tad dzirdētais vienmēr ir jāuzklaus ar pietiekamu piesardzību un pietiekamu skepsi. Jo var izrādīties, ka šis cilvēks runā, ko pareģo viņa sirds, viņa paša sirds. Ja mēs kaut vai ar šādu filtru vien paklausītos cilvēku teiktajā un runātajā, mums apkārt un arī paši sevī. Mēs pārsteigti atklāsim, cik daudz, cik ļoti daudz mūsu sacītajā ir vienkārši savstarpējas cīņas bieži vien par vāru, par ietekmi, par izdzīvošanu. Cik ļoti bieži tajā, ko mēs sakām, ir mūsu personiskā ieinteresētība. Un kā parasti, visdažādākajās dzīves jomās – attiecībās, ekonomikā, politikā, reliģijā, visur. Bet pieņemsim, ka mēs klausāmies cilvēkā, par kura dziļāko motivāciju mēs neko nevaram uzzināt. Mēs klausāmies, mums nav zināms, vai viņam no tā būs kāds labums vai nebūs, ko viņš mums saka. Vai šādā gadījumā ir kritēriji, kuri mums kā klausītājiem var palīdzēt novērtēt dzirdētā patiesīgumu un uzticamību? Jā, mums tiek iedots viens lielisks piemērs. Uz tiem, kas nopaļā kunga vārdu, tie runātin runā, jums būs miers. Tiem, kas savas sirds stūrgalvībā staigā, tie saka, ļaunums nenāks pār jums. Citiem vārdiem, mums ir jāuzmanās no cilvēkiem, kuru apgalvojumi ignorē realitāti, ignorē cēloņu, seku, likumsakarību.
jeb vienkārši sakot, viņu teiktais izklausās pārāk labi. Ja kāds mums mēģina iestāstīt, ka ļaunprātīgai rīcībai nebūs nekādu seku, viss būs labi, nesatraucies, tad šāda cilvēka izteikumi ir jāvērtē ļoti piesardzīgi. Jo cēloņu seku likumsakrību vēl neviens šajā pasaulē nav atcēlis. Jebkurai ārdošai rīcībai ir ārdošas sekas. Jā, iespējams, uz brīdi man varbūt izdosies no tām izvairīties. Taču visticamāk tikai tādēļ, ka būs kādi citi spēki, kas to kompensēs. Taču vadzis, kā mēdz sacīt, agri vai vēlu lūst. Un ko cilvēks sēj, to viņš arī pļaus. Tāpēc, vai tas, kas mums tiek sacīts, atbilst realitātei, atbilst cēloņu seku likumsakarībai. Lūk, Dieva vārda patiesība pretēji meliem un sapņiem ir cieši saistīta ar reālo pasauli. Dieva vārds, pasludināts, iedarbojas uz realitāti, maina cilvēku dzīves. Kas salmiem kopīgs ar kviešiem? Saka kungs. Vai mans vārds nav kā uguns? Saka kungs. Un kā āmurs, kas sadragā klinti? Nu, neviens saprātīgs cilvēks kviešu vietā nēd salmus. Viņš zina, ka to darīt ir bezjēdzīgi. Tie nedod vajadzīgo sātu un vajadzīgās barības vielas. Lai gan, protams, jāatzīst, ka cilvēks ir spējīgs sevi iegrūst un aprīt teju jebko. Par to šaubu nav. Arī to, kas ķermenim nesniedz nekādu labumu. Taču tas atkal ir piedzīvoto seku, dzīves pieredzes, veselās saprāti jautājums. Agri vai vēlu, un dažkārt, diemžēl, par vēlu, cilvēks attopas, ka daudz ir darījis pāri pats sev, pats savam ķermenim, līdz beigās pats sevi vienkārši ir iznīcinājis. Arī tā ir daļa no realitātes. Tad lūk atšķirībā no meliem un tukšiem sapņiem, kuri nedod cilvēka dzīvē nekādu patiesu piepildījumu, Dieva vārda patiesība ir kā uguns, kas pārvērš jebko, kam pieskars, kā āmurs, kas spēj sadragāt viscietākās klintis un mūrus. Ir vārdi, ir apgalvojumi, ir sarunas, kas patiesi maina cilvēku dzīves. Un pamanīsim vienu ļoti interesantu niansi. Nevienā brīdī, izvirzot šos kritērijus, nav runa par kādiem konkrētiem, specifiskiem vārdiem vai apgalvojumiem. Dieva vārdu objektīvais kritērijs nav, piemēram, to atrašanās noteiktā grāmatā. Nav to specifiskā reliģiskā izcelsme vai nozīme. Dieva vārdi nav specifiski reliģiski vārdi. Dažkārt arī reliģiski vārdi var būt tukši salmi. Dieva vārdi ir visi tie vārdi, kas saskan ar realitāti, atspoguļo realitāti un spēj mainīt cilvēku dzīves uz labu. Tie ir kritēriji, kurus šeit Dievs piedāvā. Par kādiem cilvēkiem, kuri pretendēja uz praviešu, jeb Dieva gribas izteicēja amatu, un arī bija no visām instancēm leģitimēti to darīt, par kādiem šiem cilvēkiem Dievs bez minstināšanās izteica savu spriedumu. Es tos nesūtīju un tiem nepavēlēju. Šai tautai tie nelīdz neniek. Un no tā mēs saprotam, ka Dieva vārdi ir tie vārdi, kas palīdz. Kas palīdz augt, kas palīdz mainīties, kas palīdz kļūt labākiem, kas palīdz
kļūt mīlošākiem, atbildīgākiem, saprātīgākiem. Neatkarīgi no tā, kur tie vārdi ir vai nav pierakstīti. Neatkarīgi no tā, kurš šos vārdus ir izteicis. Šiem vārdiem ir jāpalīdz cilvēkiem iemācīties Dieva gribas patiesību. Kā Jeremijas grāmatas 7. Nodaļā Dievs saka, spriest taisnu tiesu, neapspiest ne svešinieku, ne bāreni, ne atraitni, neizliet nevainīgas asinis un nepielūgt citus dievus. Tad Dievs saka, es mājošu pie jums šajā vietā. Āmen.